Patiesību sakot, jā, bet ir vēl viena laba lieta. Man katru dienu arī gribas iet mājās no darba. Droši vien, ka nu, tas prasa tādu zināmu mobilizāciju, un... bet nu, ir taču muļķīgi dusmoties uz odu, kas sīts. Patiesību sakot, ir ļoti svarīga tā profesionāļa komanda, kas strādā pie konkrētā jautājuma. Jo ir ļoti bieži valsts pārvaldē dzirdēts nu, kaut kādu jaunu iniciatīvu. Nē, tas nav iespējams, tāpēc, ka vēl kas nē, tas galīgi nav iespējams. No tādiem cilvēkiem šausmīgi grūti strādāt. Nu, bija jau arī ministrijā tādi cilvēki. Nu, paldies Dievam, viņi tur vairs nav. Un šobrīd es gribētu teikt, ka Izglītības zinātnes ministrijā ir laba profesionāla komanda. Es to ļoti gribētu, jo nu, tad, kad ir kaut kas jauns radīts, kad mēs esam lielu soli paspēruši pretī 21. Gadsimta izglītībai, nu, tad ļoti gribas, lai... Nu, vienkārši gribas būt klāt pie tālākā procesa un palīdzēt, nu, cik vien ir spēkos. Un ir ļoti svarīgi, lai visi procesi, kas ir sākti, tas ir gan latviešu valodas skolās, gan jaunais saturs, viss, kas ir saistīts ar pedagogu algām, skolu infrastruktūra, nu, tam visam ir normāli labi jāturpinās, jo mūsu izglītības sistēmā lielākā nelaime ir bijusi tā, ko viens ministrs, viena valdība ir uzsākusi, nākamais to visu pavērš kaut kādā citā virzienā. Tas, ko divos gados izdara ar smagu darbu, to var izjaukt vienā dienā. Thank you.